Desmit gadu laikā, kopš tiek rīkots Madonas Novada pašvaldības darbinieku sporta spēles, šis ir pirmais gads, kad tajās pārstāvēti visi 14 pagasti, pie tam ar rekordlielu dalībnieku skaitu. Tas ir viens no gaidītākajiem vasaras pasākumiem, kurā tiek piedzīvots sportot, satikties un dzīvot prieks. Gaidījām un beidzot sagaidījām! Visas pagastu pārvaldes ir pieteikušās uz šā gada sporta spēlēm. Protams, tās ir jubilejas spēles un mēs esam pilnīgi priecīgi un laimīgi un arī dalībnieku skaits 312 pieteikušies. Nezinu, vai tas ir sakarā ar administratīvi teritoriālās reformas turpinājumu vai vēl kaut ko, bet katrā ziņā visi šogad ir ļoti aktīvi. Šitā ir iespēja pirmkārt izkustēties pašiem, otrkārt ir tomēr drusku to kopības sajūtu, sajūst ne tikai savā kolektīvā, bet arī ar kaimiņu pagastiem, ar citiem Madonas Novada pašvaldības pagastiem. Nu, tas kā darbiniekiem principā ir pietiekoši liels ieguvums, pie tam šeit nav liekts arī ar ģimenes locekļiem braukt, tad darbinieku ģimenes sapazīstas arī savā starpā. Šogad pasākuma norisi uzticēta Praulienas pagastam, kas atbilstoši valstī noteiktajiem piesardzības pasākumiem izvēlējies plašākas teritorijas izmantošanu, pie tam spēļu norisē ieviesis arī vairākas novitātes. Pieņemsim šodienas stafetē, kad maisos četri gabali lesnējis pa vienam. Nu, tas manā pieredzē, man liekas, vēl nav bijis tāda. Jā. Nu, kaut kas interesants. Pēc darba rutīnām un visām sapulcēm, ko mēs tiekamies domē un ikdienā, mēs jau runājam vairāk par darbu, bet šitam mēs vairāk varam brīvākā formā parunāties un atpūsties. Nesēdēt kantorī un nerakstīt papīrus, bet nākt svaigā gaisā, uzmest šautriņas, uzmest basketbola bombu, uzskriet jautrības stafetu, uzspēlēt volejbolu. Es domāju, tas ir pats svarīgākais šeit nav. Princips uzvarēt te ir piedalīties. Protams, katrs braucot uz šejieni vēlās uzvarēt, bet galvenais ir piedalīties. Balvas, protams, ir, tas ir medaļas, kausi, individuālās balvas. Es domāju, ka šogad piedestāls ir sarūpēts ne pa jokam. Es vēl domāju, kā uz viņa būs uzkāpt uzvarētājiem īpaši. Ja? Tā ka visi pa visu ir padomāts, viss notiek, arī pusdienas būs tā kā Madonas Novads rullē, esam augstāk. Augstāk, tālāk, ātrāk, precīzāk. 10 komandu sporta veidos, 6 individuālajos mačos un sīvās cīņās starp sporta darba organizatoriem un pagastu pārvalžu vadītājiem. Pieraslapja. Kāpēc pieraslapja? Bišķi noskrējos. Bija orientēšanās. Jā. Meklēju pagastus un kļūdījos savā dzimtajā pagastā. Hošupas pagastu nepareiz nočekoju. Bet nu, smagi. Augšā vajā, no kalna augšā vajā. Bet diena kopumā? Super. Riktīgi laba. Prieks, ka var atbraukt sportot un tas sporta gars nu, jauki patīkam. Un laiks galvenais saulēns no rīta jau bija tāds vēss un likās lietus līs. Tā kā jauki ir patīkam. Vismaz no rutīnas izlīdām. Vai ikdien arī sanāk sportot? Nē, nesanāk. Strādāt tikai. Šādas sacensības biežāk, kur mēs visi kopā sanākam, viens otru ieraugam, ne tikai pagasta ietvaros, bet arī, kā saka, savstarpēji pagasta ietvaros. Un Madonas Novada cilvēkus vienkārši vairāk iepazīstam, mācamies sadarboties, viens otru atbalstam, vajag. Ir īpaši pēc šī Covid laika, kad mēs nedrīkstējam iziet no mājas ārā. Jāpiebilst, ka sporta spēles kā tradīcija pašvaldībā bijusi gan savulaik Madonas rajona ietvaros, gan kā uzsver Māris Gailums noteikti turpināsies arī pēc administratīvi teritoriālās reformas vien plašākā teritorijā un vēl kuplākā skaitā. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vīdzemes televīzija.